Re, viss ēters ir te! Pelna audekla gruntējumā kontrastējošas ogles līnijas un krāsu trakums. Un to visu kārtu pa kārtai uz audekla liek gleznotāja Karina Paranjāns. Viņa strādā lēnām un pamatīgi, lai skatītājs sajustu, kā sazemējas ar darbiem un vidi. Es strādāju tātad diezgan sarežģīta lazēšanas tehnika, un man ir svarīgi, lai, teiksim, viens slānis nožūst, tad es varu iet nākamo caurspidīgo slāni, un tad arī tā glezna paliek tāda kā animēta, ka tie slāņi pārklājās, un, teiksim, mainoties gaismas avotam vai skatītāja emocionālām stavoklim, visu laiku pavērās kaut kādas jaunas detaļas, jaunie silueti. Izstādes zemējums notiek skatītājiem neierastā formātā – vecā universitātes botāniskā dārza kūpola veida pagrabā. Jau pats termins zemējums nozīmē aizsargsistēmu, kas samazina spriegumu līdz dzīvajiem organismiem drošam līmenim. Tas dzīve apliecinošais mani laikam uzvar. Un man bija arī svarīgi, teiksim, to uzturēt to tādu stabilu kompozīciju, lai ir tā tempļa un tāda, nu, diženuma sajūta, ka, teiksim, ir centrālā glēzna, kvadrāti, ka ir tādas stabilas formas un visām glēznam ir centrāla kompozīcija. Tas ir ļoti veselīgi sazemēties, jo tomēr tā modernām cilvēkam, man liekas, tā saikne ar absolūtu višķiņu arī pazūd. Un tas, man liekas, ir tik svarīgi vienkārši apzināties, ka tās vienkāršas lietas, gaiss, mežs, ūdens ir visvērtīgākas. Un tas ir tas, kas patiešām mums padara laimīgus. Visu gleznu pamatu kompozīciju veido ziedu vainags. Tas vienlaiks simbolizē pļāvu un auglību, visumu, bezgalības zīmi, kustību. Karina Paranjāns rada mākslu ar biozīmi, ar pietāti pret dabas likumiem. Buzurs un otrais nosaukums ir ausiklis, un ja ilgi skatīties, tad tiešām var tā kā nolasīt to ausikļa formu, bet tie man arī gribējas radīt tādu bišķiņu sajūtu par stiklu un kaut kas arī tāds bišķiņu tā kā no mūsu jugenta, visi tie stikla motīvi. Nu un atkal tas ziedu motīvs, ka tas ir vainags centrs un vidus ir vienmēr balts, kāpnes pie absolūtā, un šeit ir arī tāda ideja, ka mēs tiecamies visu laiku kaut kur augšu, paukšu, kaukšu, tālāk darbs, karjera, bet īstenībā tas centrs varētu būt arī kaut kur pavisam citur, un tā jēga arī varbūt ne tur, kur mums liekas, ka tā bija jāmeklē. Pagraba kupola akustikā radīts īpaši audio noformējums. Gleznotājs Karina Paranjāns izstādes zemējums aplūkojumu botāniskajā dārzā līdz 24. jūlijam. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.